Re, viss ēters ir te! Šis bija pavisam citāds ziedojuma koncerts. Klus, sāpju un mierinājumu caurvīts veltīts tiem, kuri šobrīd Ukrainā cīnās par dzīvību un brīvību, ar ticību, ka nakts nevar ilgt mūžīgi. Šis vakars ietvēra bezgalīgas skumjas par tagadni un arī par pagātni, jo viss, kas ir noticis. Tas ietvēra bezgalīgu skaistumu un bezgalīgu mīlestību. Pilnīgi visiem cilvēkiem šobrīd gan pasaulē, gan Eiropā vajadzētu justies tā, ka tas viss ir par mums. Par pēcskaņas meisteru dēvētais ukraiņu komponists Valentīns Silvestrovs ciklā Klusās dziesmas dalās pārdomās par bijušo, esošo un iespējamo. Te saklausāms miers, gaišums un sakrāls skaistums. Gan muzikāli, gan emocionāli, protams, man bija ļoti, ļoti grūti dziedāt īstenībā šo ciklu. Tas ir tas piemērs, ka dzeja ir galvenais un patiesībā mūzika ir izrietējusi no dzejas. Koncerta laikā bija iespēja sekot līdz dziesmu tekstiem latviešu un ukraiņu valodā, radot asociāciju ar divām upēm, kuras plūst vienotrai blakus. Līdz izskanot pirmajam ciklam, acu priekšā parādījās viens vārds – klusums. Pilnīgi skaidrs kļuva, ka ir nepieciešams šis lielais klusums, kurš patiesībā nemaz nav tik liels salīdzinoši ar klusumu, kas ir cilvēka dzīvēs. Amerikāņu komponists Dēvids Langs ciklu Runā nāve radījis pirms 10 gadiem par ietvesmu savotu ņemot pretmetu – dzīvo bailes iepratīm nāves mierpilnumam. Man šķiet, ka šis darbs ir ļoti laba atbilde uz to, kā varētu uztvert nāvi un mierinājums arī kā uztvert nāvi. Man kā nāves iemiesotājai bija ļoti grūti atrast to, kas tad es esmu, jo cilvēkam dziedāt nāves vietā ir ļoti, ļoti jocīgi. Mēs nonācām pie tā, ka viņa ir mierīga un viņa ir mīloša. Viņa paņem pie sevis un atbrīvo. Koncertā klāt bija arī Ukraiņa, kas savu patvērumu raduši Ventspilī. Ļoti patika. Mēs esam sajūsmā. Asaras acīs. Mēs, protams, ļoti pārdzīvojam par mūsu Ukrainu, bet mēs esam sajūsmināti. Visi ienākumi no koncerta biļetēm ar ziedot LV starpniecību tiks novirzīti palīdzībai Ukrainas cilvēkiem. Eva Heinsberga, Edgars Bitte, Latvijas televīzija.